Varbūt jūs varat pastāstīt to savu koncepciju un ideju, kas te top? Koncepcija? Nu, šeit top darbs par tēmu. Man reliģija ir brīvība. Kā jūs to tā parādīsiet? Kā jūs to redzat? Bija tā, ka es ilgi domāju par šo tēmu un nespēju, teiksim, atrast kaut kādu tādu apmierinošu risinājumu. Patiesībā šī ir viena no grūtākajām tēmām, ar ko es Jelgavā esmu sastapies. Jo viņa dod ne tikai tēmu, viņa jau dod savā ziņā attieksmi pret lietām. Nu, mana reliģija ir brīvība, tā ir attieksme, tā ir savu veidu patiesība, ko mēs pasludinām. Un tad, nu, varam piekrist vai nepiekrist. Un es beigās nolēmu nepiekrist. Kad mana reliģija ir brīvība. Un apspēlēt šo tēmu no tā skatu viedokļa, kad brīvība savā ziņā ir tāda liela ilūzija. Jo vienmēr mēs no kaut kā esam atkarīgi. Un ir tās brīvības alkas savā ziņā. Tas ir tāds kaut kas skaists un cildens, bet tā pati brīvība viņam īsti neeksistē. Ja visu laiku jau mēs tā kā ejam, tiecamies, zaudējam, iegūstam un... Un es izvēlējos šīs tēmas apspēlēšanai tādu apakštēmu puķu bērni. Tas arī mums tagad tāds komandas, arī teiksim, mazajos darbos bija tāda iecera arī šo tēmu turpināt. Nu, tie puķu bērni, klasiskie tādi brīvie cilvēki, kas tiecās uz brīvību un arī savā veidā tāds brīvības un neatkarības simbols tas ir. Bet tajā pašā laikā viņi jau ir atkarīgi no tām pašām visām cilvēciskajām vājībām un apkārtējiem apstākļiem. Un tad arī šeit būs tāda skulptūra, kur kāds ir brīvs no galvas. Viņš ir zaudējis galvu šajās te tādās kaislīgās brīvības tieksmēs. Un tādā attiecīgi tāda puķu bērnu hipiju garā būs tāda diezgan pavedinoša sieviete, kuras dēļ šis vīrietis ir zaudējis galvu. Jā. Kā ir ar laikapstākļiem? Atkal kārtējo reizi visā dabas untumi? Nu, kārtējo reizi dabas untumi ir, jā, diezgan spēcīgi un tas stipri traucē strādāt. Kas tas vairāk tieši? Nu, pirmkārt, pirmās divas dienas bija plusi un līdz ar to nebija iespējams vispār lielajā skulptūrā ledus sākt saldēt kopā un arī nav pārliecība par tiem laikapstākļiem. Šīs te divas atlikušās dienas, un tādēļ mēs savā ziņā pat stipri piezemējām to ideju. Jo bez tādiem maniem aprēķiniem šo skulptūru varēja uztaisīt kaut kādu 5 metru augstu. Ledus pietika, ja būtu ideāli saldēšanas apstākļi. Nu, tā kā ir mazliet bīstami tie apstākļi, tad mēs nolēmām mazliet sarauties. Labāk, lai viņi nostāv, lai viņi ir mazāk, bet viņi tomēr iztur līdz galam. Bez tikai tā pišķīt pār pa 3 metru būs. Bet Nu, tieši strādāšanai vēl vējš netraucē, nu, tik cik paši spūš prom no stalažām un nevar uz āģi novaldīt, jo, nu, ka tevi tomēr tas vējš purina, jā, un tevi precīzi jāzāģē, un ka tevi tā kā, nu, tā kā... Paldies un paīgs, viņi.